Slavēts Jēzus Kristus! Šodien jau trešā svētdienā, šodien sākam daļa gavēņa trešo nedēļu. Gavēņa laiks mums nedaudz atgadīnā mūsu dzīvi. Tā kā mūsu dzīve, tas ir tāds laiks, kad mēs izejam no kaut kā un ceļojam uz kaut kurieni. Tad, kad mēs no tumsas ejam uz gaismu, no verdzības uz brīvību, tā kā to gājā izvēlētā tauta no Ēģiptes uz apsolītā zemi, 40 gadu, jo šis laiks, šis skaitlis mums simbolizē tādu pāriešanu no verdzības uz brīvību, no zemes, kurā valda grēks, uz zemi, kurā valda laime un brīvība. Un tā ir mūsu dzīve. Bet šis ceļš nav viegls, to mēs ļoti labi zinām. Tā kā izvēlētā tauta gāja 40 gadu tuksnesī, pa tuksnesī, un tur bija gan prieki, gan skumjas, tur bija dumpi, tur bija kārdināšana, sots, bats un prieks, jo bija manna no debesīm un gaļa, Dievs viņus barvoja. Tādāt šajā laika, 40 gadu garumā, izvēlētā tauta izdzīvoja to visu, ko mēs izdzīvojam savā dzīvē. Un Dievs izvēlētāji tauta ir atstājis 10 ceļazīmju, 10 vārdu, dekalogu, dekalogos, 10 vārdu. Ebreji sauc to dzīvības vārdi, 10 baušļus, lai viņiem būtu drošs ceļš. Pirms, ja Dievs viņiem ir atstājis 10 baušļus, viņš ir teicis: Es esmu kungs, tavs Dievs, kas tevi izveda no Ēģiptes zemes, no verdzības namā. Es esmu tavs Dievs, tavs kungs. Šos vārdus Dievs saka katram no mums. Viens skaitlis. Es esmu tavs Dievs, tavs kungs. Es izvedu tevi no Ēģiptes zemes, no verdzības namā. Tā, ka es tevi izvedu, tā arī tevi vadīšu līdz apsolītai zemei. Es tev apsolu savu klātbūtni. Cik bieži, tad, kad cenšamies pildīt baušļus, dzīvot pēc baušļiem, iekritām rutīna un darām kaut ko nevis tāpēc, ka mēs mīlam Dievu, un nevis tāpēc, ka mīlam savus tuvākos, ka mīlam sevi, bet tāpēc, ka gribam nopelnīt debesu valstību, ka mēs gribam nopelnīt apsolīto zemi. Un domājam, jo vairāk mēs darīsim, jo drošākais būs ceļš, jo vairāk Dievs mūs mīlēs. Un šodien evangelijā dzirdam tādus vārdus, ka Jēzus izdzina visus no ārā, no svētnīcas, kopā ar vēršiem, aitam, izkaisīja mainītāju naudu un apgazā galdus. Mēs esam Dieva svētnīca, jo Dievs maivo mūsos. Un šī svētnīca, kurā iegāja Jēzus, arī simbolizē, var simbolizēt mūsu dvēseli. Mēs esam svētnīca, Dieva svētnīca. Tā kā svētnīca, visvētākā vietā,
Tur tikā cilvēks tikās ar Dievu. Tā arī mūsu dvēsele, tā ir tādā vietā, kurā mēs tiekamies, kurā mēs varam runāt ar Jēzu, mēs varam runāt ar Dievu. Pirms tās svētnīcas ir tās vietas, tādās telpas, un tur bija, tur tirgoja cilvēki. Un īstenībā tie cilvēki nedarīja neko tādu sliktu. Viņi palīdzēja tiem visiem cilvēkiem, Dieva pielūdzējiem, kuri atnāca uz svētnīcu, lai lūgties, lai satiktos ar Dievu, kuri gribēja salikt upurus. Tad šie tirgotāji palīdzēja viņiem, mainīja naudu uz svētnīcas naudu, pārdevā upurus, dzīvniekus, kurus pēc tam salika, no kuriem salika pēc tam upurus. Tad tie cilvēki tiešām palīdzēja. Tāpat arī mūsu dzīve, tā priekštelpā šķiet ir lietas, kuras mums palīdz mūsu garīgajā dzīvē. Nu, piemēram, tā ir lūkšana, askēze, labie darbi, reliģiskās prakses, žēlsirdības darbi. Tiem visiem vajadzētu mums palīdzēt satikties ar Dievu. Bet dažreiz tas ir it kā tie tirgotāji, kuri īstenībā traucē. Jo dažreiz mēs domājam, ja mēs izpildīsim visus baušļus, tad Dievs mūs ielaidīs debes valstībā. Ja mēs izdarīsim, ja mēs gavēsim, nu tad noteikti Dievs izpildīs mūsu gribu, kā mēs gribam nopelnīt. Mēs esam tādi tirgotāji ar Dievu, jo mēs tirgojamies ar Dievu. Es palūkšos, noskaitīšu tev reizi, un tad es būšu veselā, es noskaitīšu tavā patverumā vai ružu kroni, un es dabūšu darbu, es noskaitīšu litaniju, no tad Dievs man dos to un to. Mēs esam tieši tādi tirgotāji. Un tas viss mums traucē tajā tikšanā, mums traucē ieiet sird dziļumos šajā svētnīcā. Tā kā Jēzus izzina tos tirgotājus, jo viņi traucēja īstenībā visiem tiem, kuri atnāca satikties ar Dievu. Tā arī Dievs grib darīt kārtību mūsu garīgajā dzīvē. Un būtu vērts padomāt, kas man, kas tev traucē satikties ar Dievu. Varbūt mēs esam tādi tirgotāji, kuri tirgojāmies ar Dievu, ka mēs gribam nopelnīt viņa mīlestību, vai darām, pildam kādus baušļus, nevis mīlestības dēļ, bet pienākuma dēļ. Vai mēs iekritam rutīnā, mēs darām kaut ko, piemēram, lūdzamies, jo tas ir pienākums, vai, piemēram, pieraduši pie lūkšanas, vai ejam uz misi svētdienā, tikai tāpēc, kā tas bauslīs, un ja mēs to neizpildīsim, tad mums ir smags grēks, tikai tāpēc mēs ejam uz misi. Mēs nesaprotam, ka viss, ko mēs darām, jābūt aiz mīlestības, ne aiz pienākumā vai pierādījumā. Un tas mums traucē satikties, patiešām satikties ar Dievu mūsu svētnīcā, garīgajā dzīves svētnīcā. Būtu labi, lai mēs Jēzum dotu tādu priekšroku, lai viņš izdarītu kārtību mūsu priekštelpā, mūsu garīgajā dzīves priekštelpā, lai mēs varētu ar viņu satikties pat mīlestībā.